Ļoti vērtīgs stāsts, manuprāt. Pats, kā saka, var just, ka ir šī joma paceltā jaunā līmenī. Kā noslēdzošais stāsts pirms zīmola diskusijas, Lindas Embutnieces no Renevam un Ako Latvija stāsts par uzņēmuma dibināšanu bez budžeta un par influenceru marketinga nozīmi tajā. Laipni lūdzam. Lūdzam. Celulīts. Ja es jums jautātu, ar ko jums asociējas šis vārds? Es pieņemu, ka tas nebūtu nekas pozitīvs. Tieši tas pats ir ar lieko svaru, un mūsu nozarē mēs vēl lietojam tādu terminu, kā liekie tauka depozīti. Sveicināti. Es esmu Linda. Pārstāvu skaistumu kopšanas un estētiskās medicīnas uzņēmumu Renevē Manāko. Savu biznesu iesākumā plānojām, kā tirgot iekārtus, bet tad sapratām, ka mums vajadzētu šīs iekārtas notestēt. Un kā tu iesi pie klientu un stāstīsi, kas tā par iekārtu, ja tu pats viņu nebūsi izmēģinājis. Un, Nu jā, tad mēs nolēmām, ka mums šī iekārta ir jānotestē uz sevi. No sākuma sākām testēt uz sevi, tad jau sākām testēt uz mūsu kolēģiem, uz draugiem un uz visu pārējiem. Un tad sapratām, ka iekārta riktīgi strādā, ka mums ir jāpastāsta tālāk klientiem, klientēm, nu, jo pārsvarā tās ir sievietes vecuma grupā no 30 līdz 40 gadiem. Un kurām ir kaut kādas vēlmes uzlabot savu ķermeni un uzlabot kopējo labsajūtu tālūk. Un pēc tam, ka mēs sapratām, ka mūsu iekārta strādā, mūsu izmēģinājumu zaķīšiem nāk nost kilogrami, ķermeņa apkārtmērs samazinās celulīts, mēs sapratām, ka mums vajadzētu palīdzību no ārpuses, kā pastāstīt par šo iekārtu sabiedrībai. Un tā, nu, lūk, es esmu nonākusi pie sadaļas. Es jums pastāstīšu trīs stāstus, trīs sadarbības un trīs pieredzes, kādas mums izveidojās ar influenceriem un atziņas, ko mēs ieguvām no šīs sadarbības. Kā pirmo influenceru mēs uzaicinājām Lienu Ušakovu. Liena piekrita ar mums sadarboties uz bartera pameta. Nu, viņai bija vienīgais nosacījums. Viņa teica, ja tas būs sūds, tad es tā arī pateikšu. Liena atnāca, procedūra viņai ļoti patika. Un tajā pašā dienā viņa izvietoja vairākus postus savā Instagram profilā par to, par procedūru, par procedūras norisi. Un burtiski pagāja minūtes 20-30, ka mums bija pilns Instagrams ar jautājumiem, kas tā pa procedūru, kur jūs atrodaties, kā pie jums var nokļūt un tā tālāk. Un tālāk tas turpinājās vairākus mēnešus. No Lienas mums nāca jauni klienti, jauni pieteikumi. Tas tā turpinājās vairākus mēnešus, līdz pamazām sāka klientu plūsma samazināties un samazināties. Un tad pirmā atziņa, pie kuras mēs nonācām pēc šīs sadarbības, ir, ka arī influencers ir izsmeļams. Sākām lūkoties pie nākamo, ko uzaicināt nākamo kā influenceri, un nolēmām uzaicināt Muna Dāvis. Tajā brīdī viņi filmējās raidījumā Slavenības bez filtra. Nu, kur vēl labāk? Mums ir bezmaksas reklāma televīzijā. Nu, tik tūju tās būs, viss sāksies, mums gāzīs no kājām nost. Protams, tā nenotika. Pēc laiciņa sākām analizēt, kāpēc tas tā ir noticis, un sapratām, ka Dāvim ir ļoti gados jauni sekotāji, kas, principā, visnotaļ dar citiem biznesa modeļiem, bet tas, diemžēl, nedar mums. Nu, jā, un atziņas, ko mēs ieguvām no šīs sadarbības, bija divas, kad pirmā, kad jāpārbauda, kas ir influencera sekotāji, un otrā atziņa ir, ka maka biezumam tomēr ir nozīme, jo gados jauniem sekotājiem
visticamāk, ir citas intereses un, un arī tas ienākuma līmenis ir stipri atšķirīgs. Tālūk, balstoties uz, šiem, uz šīm atziņām, kā nākamo influenceru mēs izvēlējāmies ļoti rūpīgi, un mēs uzaicinājām uz sadarbību Jutu Valdmani, Juta piekrita. Mūsu tā, tā doma bija tāda, ja influencers strādā skaistumkopšanas nozarē, tad arī viņa sekotāji būs sekos skaistumkopšanai, viņi būs ieinteresēti visam jaunajam, viņi būs atvērti pamēģināt ko jaunu. Un tas tā arī notika pēc Jutas postu ievietošanas savā Instagramā. Mums bija ļoti daudz jaunu pieteikumu. Tālūk, šodien es biju sava veida influenceri jums. Es ceru, ka kādu no atziņām jums noderēs savā darbībā. Un paldies jums un jauka diena! Paldies, Linda! Nemūdz gan prom, jo droši varu nākt atpakaļ uz diskusiju paneli.